Svētīgi sirds šķīstiem, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piekdienās, 17:00, radio raidījums Tēva meitas. Labdien vai labvakar, mīļie radio Marija klausītāji, ir piekdiena, 31. mājas un 5 vakarā. Ir sācies nu jau pēdējais šīs sezonas raidījums Tēva meitas. Ar jums šodien kopā esmu es Anija Palo, un pie manas ciemos ir trīs brīnišķīgas meitenes. Pie manas ciemos ir Evīča Repko, Violeta Hrapana un Kristiāna Kalniņa, un arī šīs trīs meitenes pēc kāda maza brīža iepazīstinās sevi. Nē, es nevarēju pateicu. Viņas mēģinās pastāstīt mazliet vairāk par to, kas viņas ir, ko viņas ikdienā dara, un kāpēc viņas arī ir šeit, iespējams, jā. Un tāpēc vēlos jau jūs iedrošināt tagad, mīļie radio klausītāji, ka jūs varat sazināties ar mums, jūs varat sūtīt mums īziņas, caur WhatsAppu vai vienkārši kā SMS, vai arī zvanīt uz tiešo ēteru un uzdot šīm meitenēm kādus jautājumus. Un tauriņu numurs, pa kuru jūs varat zvanīt, ir 67969131, 67969131. Tauriņus, pa kuru jūs varat sūtīt kādu SMS, ir 2 6 6 7 7 2 7 2 2 6 6 7 7 2 7 2. Tomēr, ja jums ēpasts ir daudz vienkāršāks un pieejamāks, to arī droši rīkstēt izmantot, un varēt rakstīt uz studija@rml.lv. Un jums nav jādomā tikai jautājumi, jūs droši varat arī kādus iedrošinājumu vārdus rakstīt, vai arī kādas pateicības, vai arī, ja jums ir kādas liecības, tad droši jūs to drīkstat rakstīt. Un šajā sezonā mums ir bijuši daudz un dažādi raidījumi. Pirmie 6 raidījumi bija tieši par šo šķīstību attiecībās, attiecībās ar Dievu un attiecībās arī sabiedrībā un attiecībās arī starp pretējiem dzimumiem. Un mums bija dažādi viesi, un arī šim raidījumu ciklam noslēgumā bija mums koncerts, kurā mums dziedāja divi lieliski pārmalieks, Andris un Zana Kraujas, un Aija un Jānis, Aija Barovska un Jānis Kaņčenko. Un arī šajā reizē, kad mums ir atkal kāds raidījuma cikls noslēdzies, un šī raidījuma cikla nosaukums bija Vērtība es kā sieviete, pie manas ciemos ir trīs brīnišķīgas sievietes vai meitenes, kas arī mūs padarīs šo raidījumu daudz muzikālāku, un tādu, ja varētu teikt, tādu sievišķīgāku, meitenīgāku ar savām dziesmām. Un es, kā parasti arī es saku raidījumos, kas mums ir bijuši iepriekš, es laiku lieku netērēšu un es ļaušu runāt šīm brīnišķīgajām dāmām. Labvakar! Labvakar! Jā, dažas vēl ir sakautrējušās, īsti nezinu, ko teikt. Bet, jā, es domāju, jūs varat lēnā garā iepazīstināt ar sevi. Varam sākt ar, kur ir drosmīgāka, kur ir drosmīgāka? Violeta ir drosmīgāka. Violeta jau ir bijusi pie mums. Ciemos radio klausītāji ir bijuši uz diviem pielūksmes tādiem vadīšanas pasākumiem. Jā, tad Violeta droši drīkst iepazīstināt ar sevi. Mani sauc Violeta. Man ir 21 gads. Ja nu palika mēneša sākuma. Jā, ka Anija minēja, esmu šajā radio jau trešo reizi senāk. Drīz varētu būt jubilēja, ja turpinās aicināt. Nu tad jā, un katru reizi, kad biju šeit radio, darīju to, kas manai sirds ir ļoti tūs un ļoti patīkams, slavēju Dievu kopā ar Aniju, kas ir ļoti forši un ļoti
brīnišķīgs laiks man bija kopā šeit. Un, jā, tas vispār man ļoti labi raksturo pa dzīvi, kāda es esmu, jo es esmu kristieti, es ticu Dievam, un visu, ko es gribu darīt, tas ir ar savu dzīvi slavēt viņu. Jā, es studēju universitātē, tagad ir eksāmena laiks, un lieliskākais laiks gadā. Tieši tā, studenti man sapratīs, ka ir tāds nedaudz nogrums, bet arī eksāmena laikā ļoti daudz var redzēt, kā Dievs ir tiešām paliks jebkuras lietas, jebkuras darbos, tā kā, jā, dzīvoju un brīnos par to, ko viņš darā. Nu, jā, un vai arī tu ikdienā kādā draudzē kalpo? Piemēram, ja cilvēki grib tevi dzirdēt biežāk. Tad viņi droši var nākt arī ciemos mūsu draudze. Es eju krievu draudze, krieviski runājuši cilvēku, bet ir arī kādi, kuri runā latviski, piemēram, Kristiāna. Mēs ejam vienā draudze, kurai nosaukums ir patiesības vārds. Tā kā droši varat nākt ciemos, mēs nerunājam tikai krieviski, mēs runājam ar latviski. Un ļoti patīk arī sadarboties ar latviešiem. Tā kā, jā. Jums gribas kaut kādu ar mani satikties. Nu, paldies tev, Violet. Paldies tev par tādu ievadu. Un Violet šodien gan dziedās, gan arī spēlēs klavierus. Vai tā ir taisnība? Jā, tieši tā. Vai tu darīsi vēl kaut ko bez tā? Dzeršu ūdeni, kaut ko runāšu. Atbildēšu uz jautājumiem. Un Kristiāna varētu turpināt. Čau, Kristiāna! Čau, čau! Jā, mans sauc Kristiāna. Esmu no tās pašas draudzītes, kur Violeta. Tīrs latviedzis, bet miksa draudzītē. Un ikdienā nodarbojos ar neatliekumo medicīnisko palīdzību. Šobrīd vēl certificējos un papildinu zināšanas. Nav man eksāmena laiks, man dzīve kā eksāmenes laikam ir. Bet jā, novēlu visiem veiksmi, vispār, kas šobrīd dar, tiešām, kā Viola teica, atceros studiju laikus, tik daudz Dievs bija atbildējis uz lūkšanām un vai varētu grāmatas sarakstīt. Un, jā, šodien kopā ar Violetu un Evī dziedāsim. Arī slavēšana man tāda, es teiktu, sirdī par dziļa lieta ir un līdzīgi, kā Violeta arī teica, gan ar savu dzīvi, gan ar savu balsu un visiem talantiem, ko Dievs ir devis, es labprāt pagodināt Dievu. Nu, lieliski, man liekas, mums šokar tāda brīnišķīga kompānija klausītāja ir sanākusi, es nezinu, kā jums, bet man ir tāda tiešām tāda silta sajūta šeit studijā sēžot, kaut gan ārā līst lietas un varbūt ir sabojājies laiks, bet tas nekas, mēs mēģināsim jums šo vakara daļu padarīt mazliet tādu sirsnīgāku un mājīgāku, un nu tad Evī varētu mazliet paturpināt. Jā, es klausos meitenes, un es varu pateikt to, ka paldies Dievam, ka mani studiju laika ir galā. Tas viss ir aiz muguras. Jā, mani sauc Evī, mani 25 gadi, un es esmu no Jelgavas Vasarsvētku draudzes. Un arī es mīlu mūziku, bet pāri par to es vienkārši mīlu Dievu. Un mūzika ir kaut kas tāds ekstra bonusiņš, ar ko es varu kalpot Dievam, jā. Vispār es esmu ļoti laimīga. Dievs ir riktīgi labs. Tas ir liels, viņš patiešām ir labs, un es domāju, šis ir tāds brīnišķīgs brīdis, lai jūs varētu uzdziedāt mums pirmo dziesmu. Okay. Pirmā dziesma ir ļoti īpaša dziesma. Viņa ir īpaša tāpēc, ka mēs zinām, ka kristietība nav balstīta uz emocijām, bet kristietība ir ticība, ir vispār stipra pārliecība par neredzamām lietām. Un tur būs tādi vārdi, vai jūtu, vai nē, es vienkārši zinu to, ka tu esi ar mani. Un Dieva vārdā rakstīts, ka viņš ir ar mums, un neatkarīgi no tā, kā mēs jūtamies vai nejūtamies, viņš ir ar mums. Es zinu, tu esi man līdzās. Es zinu, tu esi man blākus. Vai jūtu, vai ne, es vienkārši zinu to, ka tu
Jēzu, esi man līdzās. Es zinu, tu esi man līdzās. Es zinu, tu esi man blākus. Vai jūtu vai ne, es vienkārši zinu to, ka tu, Jēzu, esi man līdzās. Gan dienu, gan nakti esi man līdzās. Gan priekos, gan pēdās esi man blākus. Vai jūtu vai ne, es vienkārši zinu to, ka tu, Jēzu, esi man līdzās. Gan dienu, gan nakti esi man līdzās. Gan priekos, gan bēdās esi man blākus. Vai jūtu vai ne, es vienkārši zinu to, ka tu, Jēzu, esi man līdzās. Vai jūtu vai ne, es vienkārši zinu to, ka tu, Jēzu, esi man līdzās. Un ļoti liela pateicība. Paldies, ka jūs šokar varat būt man līdzās, ka jūs varat kopā ar mani. Un arī paldies mūsu tēvam, mūsu debes tēvam. Paldies par to, ka viņš vienmēr mums līdzās. Un ka viņš nekad mums nepamat. Un vienmēr tas lielais atbalsts, kur mēs varam paļauties. Un pateicoties viņam, mēs varam turpināt iet uz priekšu un darīt arī tās lietas, ko viņš mums ir paredzējis. Un es vēlos atgādināt, ka šovakar jums kopā raidījumā tēvu meitas esmu es Annija Palo, un pie manas ciemos ir Evija Čerevko, Violeta Hrapane un Kristiāna Kalniņa. Un šodien mums ir vairāk tāds sirsnīgāks raidījums ar dažādām dziesmām dzīvajā ētrā, esot šeit pat studijā. Un šis ir arī noslēguma raidījums mūsu raidījuma ciklam Vērtības kā sieviete. Un klausītājs vēlos arī iedrošināt, ka jūs varat sazināties ar mums un sūtīt sev kādus jautājumus, varbūt, kas jums ir, tos droši varat sūtīt mums. Un arī, ja jums ir kādi iedrošinājumi, ko mums rakstīt, to jūs arī droši drīkstat darīt. Un jūs varat zvanīt arī uz ēteru un uzdot arī mums kādus jautājumus pa tālruņa numuru 67969131. 67969131. Rakstīt kādu SMS pa tālruņa numuru 266-77-272 266-77-272 vai arī rakstīt uz studija atrml.lv caur e-pastu. Un mums jau kāds liels atbalstītājs šeit pat no Radio Marija komandas ir uzrakstījis kādu ziņu. Dargās tēvu meitas, lepojos, ka Radio Marija ir šāds raidījums. Paldies, ka darāt šo pasauli skaistāku, lai vasarā jums labi atpūt un priecās šos par raidījumu jaunajā sezonā. Māris Vēliks. Paldies, Māri! Un jūs, mīļie klausītāji, druši! Drīkstat sekot Māru piemēram un arī rakstīt mums šādus iedrošinājumus vai pat pateicības. Ja šis raidījums ir jums kā palīdzējis, uzrunājis,
palīdzēs saprast kādas lietas. Un šodien, kā jūs arī iepriekš pieminēju, pie manis ciemos ir trīs brīnišķīgas meitenes, un šajā raidījumā mēs mēģināsim arī daudz vairāk iepazīt tieši šīs meitenes. Un es zinu, ka katrai no šīm meitenēm ir arī kāds stāsts, un varbūt tieši arī par šo pašu tēmu vērtības kā sievieti un par to, kā sievietei saglabāt savu vērtību, ja tā varētu teikt, un kā sievietei saprast to vērtību un saprast, ko Dievs ir paredzējis šajā dzīvējā. Un es zinu to, ka dažām meitenēm studijā ir ko teikt, vai jūs gribētu runāt? Es zinu, tas ir slikts jautājums, jo labāk es nerunāt, bet es jums šodien likšu daudz runāt. Un varbūt īsumā jūs varat mazliet tā, tiešām īsumā pastāstīt par to, kā jūs esat nonākušas pie Dieva, un varbūt kādā dzīves posmā, kā jūs esat tieši apzinājušās šo savu vērtību, ko Dievs jums ir devis? Evija dziedēšu dziesmu. Viņai ļausim kaut ko stāt. Es baidos, ja es sākšu runāt, tad es nebeigšu. Bet, nu, jūs mani apstādina tie gadījumā, kas jā. Labi, patiesībā stāsts ir ļoti vienkāršs. Bet tajā pašā laikā sarežģīts un, nu, kā jau dzīvē, viss ir vienkārši, bet tomēr sarežģīti. Nu, labi, es jau te mazliet tākstos un es pat īsti nezinu, ko es saku. Bet kā es atgriezos pie Dieva, kā es atnācu pie Dieva, vispār es uzaugu un piedzimu uzaugu ticīgā ģimenē. Un, un dzīve gāja un viss bija ļoti skaisti un brīnišķīgi. Un tagad, ja tu uzaugs kristīgā ģimenē, tad jau vispār liekas, ka tu visu zini, tu visu saproti. Bet tad pienāk dzīvē punkts, kad tu saproti, ka tu neko nezini, neko nesaproti. Un vienu dienu man skaistā brīnišķīgā, ticīgā ģimene, teiksim tā, katrs aizgāja savu pusi, un viss tas laiks notika uz Ziemassvētkiem un jauno gadu, un man ir brālis, un man ir māsa, un mums visiem trijiem ir janvārī dzimšanas diena, un man vecākais brālis, viņam ir 15. janvārī, un jaunākā māsa, viņa ir 9. janvārī, un es esmu zelta vidusceļš, un man ir 13. janvārī. Nu, tad lūk, un šie svētku laiks mums bija tāds diezgan drums un diezgan smags, jo tētis izdomāja, mazliet aiziet prom, savākt, paņemt čemodānus un aiziet prom no mājām. Un 13. janvārī savā dzimšanas dienā man palika 20 gadi, un ne māma, ne tētis tajā dienā nepievērsa man uzmanību, un ziniet, laikam mazliet kā bērnam tas ir tā mazliet bēdīgi, tāpēc, ka tu vienmēr gribi to māmas un tēta apskāvienu, kaut kādus mīļus vārdus, siltus vārdus, bet tieši tajā dienā ne tētis, ne māma, viņi bija savās sāpēs. Nu, lūk, un es sapratu, kad ir bēdīgi, un es pirmo reizi mūžā, es atceros to sajūtu, pirmo reizi mūžā jutos kā bārenis, pilnīgi viena, pilnīgi pamesta, un es atceros, kā es savā dzimšanas dienā 13. janvārī uz ceļiem riktīgi raudāju. Un es zināju, ka Dievs ir, vispār nebija šaubu par to, jo es esmu Dievu pārdzīvojis savā dzīvē, bet man bija tāds dzīves piekusums, nogurums, kad es Dievam teicu, tev ir divi varianti, vai nu tu tagad paņem mani pie sevis, nebija man nekāds pašnāvnieciskas domas tajā mirklī, bet es Dievam teicu, Dievs lūdzu piedot manus grēkus un vienkārši paņem pie sevis, jo tas kaut kā pārāk smagi viss ir, un es arī kaut kādām savām lietām gāju cauri, ar kurām es nevarēju tikt galā, tāpēc man vienkārši gribējās uz debes mājām jau iet. Vai nu otra lieta, es Dievam teicu tā, tā kā mani vecāki, viņiem bija abiem labi darbi, bija finanses bija un vispārējais bija un ģimene it kā bija, un es redzēju, kā vienā mirklī tas viss sabrūk. Es Dievam teicu, nu es neskriešu vairs ne pēc ģimenes, ne pēc darba, ne pēc kaut kādām izaugsmas iespējām, ne pēc kā es neskriešu, ja tu kaut ko vari no manas dzīvītes mazās dzīvītes izdarīt savam godam,
te no es esmu, un es Dievam 5 gadus atpakaļ teicu, viss, kas es esmu, kas es esmu, tev ir visas tiesības uz manu dzīvi, dari, ko tu gribi, un vienmēr sakot, ko tu gribi, kā tu gribi, man ir vienalga, jo es Dievam teicu, ka man plāni dzīvē vairs nav, un 5 gadus atpakaļ es to teicu sāpēs, šodien es to varu teikt tā, ka esmu laimīgākais cilvēks pasaulē, ka es izdarīju to izvēli, un joprojām man dzīvē plānu nav, bet es esmu redzējis, piedzīvojis, cik Dievs ir uzticams, un kā Dievs kārto, un viņš patiešām var darīt, ko viņš grib par to manu dzīvi, un tā ir labākā vieta, kur būt, un par to identitāti runājot, es pateikšu tā, gan visiem, gan vīriešiem, gan sievietēm, bet tā kā šīs ir meiteņu raidījums, tad meitenēm, ja? Dārgās mīļās meitenes, es jums teikšu tā, jūs identitāti pašas par sevi nekad neatradīsiet. Vienīgā vieta, kur jūs varat atrast savu identitāti, ir esot Dieva tuvumā, iepazīstot Dievu, veidojot attiecības ar viņu. Tikai tā jūs varēsiet saprast, kas jūs esat, kas jūs esat un kas jūs neesat. Un sakņojoties Dieva vārdā. Un tas ir tas, ko es gribu teikt. Tikai attiecībās ar Dievu jūs zināsiet, kas jūs esat. Ja jums attiecības ar Dievu nav, tad tas ir kaut kas, kas ātri pazudīs. Paldies, Evī, paldies. Un mums ir kāda īziņa vēl ienākusi. Dieva svētība tēvu meitām un pareizās izvēles šai vasarā. Izvēles, ko Dievs piešķir. Sūta klausītāja Suģis. Un tiešām paldies sevi arī, ka tu mazliet padalījies ar savu tā kā liecību. Un atgādināšu, ka ar jums šodien kopā esmu Sanī Palo, un man ciemos ir. Kas man ciemos ir? Kas man ir ciemos? Evija ciemos. Kristiāna. Un Violeta. Jēj! Evija, Kristiāna un Violeta ir man šodien ciemos, un šodien šo noslēguma sezonas raidījumu mēs mēģināsim padarīt jums klausītāju tādu sirsnīgāku, mājīgāku, un lai skan dziesmu! Svilcien Tev atdodu Mani
Pateicības pienas tev, un tiešām tavs arī paldies par to, ka tu vienmēr esi klāt, ka tu nekad mums nepamet, un ka tu esi tas, kas mūs radīja, un ka tu esi tas, kas mums pirmais devi šo vērtību, un devi mums arī šo apziņu. Un raidījums tēva meitas jau, es neteikšu, ka tu esi izskaņai, bet apmēram uz to pusi jau ir. Esam jau tajā otrajā raidījuma pusē, un es šodien ar jums kopā esmu Sanija Palo, un pie manas ciemos ir trīs brīnišķīgas dāmas, Evija, Violeta un Kristiāna, un pirms kādas dziesmas mums jau bija laiks iepazīt mazliet Eviju, un Evija mazliet pastāstīja šo sastapšanos ar Dievu savā dzīvē, un es domāju, šobrīd ir pienācis laiks, kad Kristiāna varētu mazliet mums pastāstīt. Jā, es domāju, tas būtu ļoti forši, ļoti labi, ja Kristiāna varētu mums mazliet pastāstīt par to, kā viņa sastapās. Vai arī, Kristiāna, es dodu Kristiānai iespēju izvēlēties, tev ir divas izvēles. Vai kā tu sastapies, vai arī tu vari pastāstīt kādu labāko iedrošinājumu, kas tev ir sasniedzis tavā dzīvē, no kāda cita? Wow, pilnībā lika aizdomāties. Es mēģināšu ar to, kā es sastapos, un es domāju, ka tas ir jāizvedīs līdz tam nākošajam. Un jā, ar Jēzu, līdzīgi kā arī Evija runāja, es iepazinos jau mazliet no ģimenes puses, jau no gandrīz bērnības, bet nevarētu teikt, ka es jau kā bērns būdams sapratu, kam es vispār ticu un kur es eju, es gāju vienkārši, kā teikt, bari instinkta dēļ uz svētdienas skolu, bija jautri. Bet, kad jau nākās tāds pusaudžu vecums, tad, jā, laikam tāds izvēles posms sākās, un mazliet negaidīti, man sākās 12 gados veselības problēmas, un mēs kā ticīga ģimene, cerējām uz to lielo brīnumu, ka Dievs dziedinās un viss būs labi, bet situācija man bija rausi, kad bija infekcija aizgājusi ļoti, ļoti tālu un bija nepieciešama operācija, bet mēs tādā ticībā stipri lūdzām, ka Dievs tu visu rakstīs, tu dziedināsi, un meklējām visādiem 101 diekalpojumiem, bija bijis 101 mācītājs, man liekas, uzlika rokas un lūdza par mani, bet brīnuma nebija, un priekš manis kā pusauža, laikam tas bija tāds mazais lūzums, jo likās, ka Dievs tu tik daudz ko vari, bet tu nevari dziedināt savu mazo mīļo meitiņu. Un tas bija, man liekas, kaut kāds posms, kad es sāku tiešām meklēt vairāk, kas viņš ir un kāpēc es vispār ticu. Un bija tāda brīnišķīga iespēja, kad es devos vasarā uz nometni, un tieši nometnē, kas īstenībā bija cik smieklīgi, es biju tīra latvieta, bet tā bija krievlodas nometne, no pilnībā nejauši tur nokļuvu caur pazīstamiem, un tā bija nometne, kurā es varētu teikt, es no sirds iepazinu, kas ir tēva mīlestība, tāda, kas nav tikai uz kaut kādiem lūgumiem vai atbildētām lūkšanām balstīta, bet kas ir tieši tāda, kas maina sirdi un ienes to pārdabisko mīlestību, jo pat, ja man ģimene bija savā ziņā, es teiktu, daļai ticīga, es nevarēju kaut kā no sirds pateikt. Es nezinu, man laikam bija pietrūcis kaut kādas tās mīlestības sirds daļiņa, ko es varbūt nevarēju saņemt. Un jā, pēc nometnes es teiktu, ka Dievs pagriez man skatu punktu par to, ka viņš ir mīlošs tēvs, kas man kā pusaudzim bija ļoti svarīgi, jo es to mīlestību no tēva nevarēju saņemt. Un tāds otrs lielais pagrieziena dzīves punkts bija jau, kad es biju jau jaunieta, un tagad
tikus no ģimenes, kā teikt, vaļā, tikus no skolas visa vaļā, un tagad, nu, tik sākšu dzīvot. Un tad sākās otrais posms, nu, kam tu dzīvosi? Tu dzīvosi Dieva gribai, Dieva prātam, vai tu iesi to ideālo ceļu, izglītība, panākumi, viss, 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 vai arī tu uzprasīs Dievam, ko viņš grib ar tavu dzīvi darīt, un ja kā pusaudzis es atdevu viņam no sirds to, tad jauniešu posmā, kad es to biju pilngadīga, bija tas lēmums beidzot jāsāk darīt. Un nebija viegli, es teikšu, es izmēģināju daudz ko, un ļoti daudz, kur iespēdojas arī no cilvēku teiktā, bet mans smadzenes, kā teikt, pa plauktiņiem palīdzēja salikt Kristīgā koledža, Baltic School of Ministry, kas ir ozolniekos, Evi jau zinu, jau ir izgājusi arī. Tas bija gads, kur tiešām tu esi 24 reiz 5 iemests ar dažādiem cilvēkiem kopā ar dažādiem raksturiem un tu intensīvi meklē Dievu vārdu un tu meklē, ko viņš paredzēs tavā dzīvē un kaut arī man likās, ka es daudz ko zinu, es saprotu, ka es laikam neko nezinu tas skolas laikā un nestoties uz zināšanām, es laikam piedzīvoju tur tiešām tādu personisku izaugsmu un sapratni, kas, ko Dievs grib no manas dzīves. Es nevarētu teikt, ka es tagad zinu 50 gadus uz priekšu, kur es būšu un ko es darīšu, bet man ir mazliet skaidrāks tie talenti un tas aicinājums, ko Dievs ir devis, un es sāku to arī attīstīt, un tāpēc arī visiem par šoku es aizgāju uz medicīnas nozari, kas nebija galīgi gaidīts, jo es domāju, ka es iešu biznesā, tur smadzena gudra, tad jau aizies, bet es aizgāju, jā, par neatliekamās medicīnas palīdzības uz ārstu palīgiem, un tas bija laiks, kad Dievs ļoti rūdīja, un līdzīgi kā jau pirms tam runājām, kas ir eksāmenu laiks un kas ir testu laiks, nu, es teiktu, man katru dienu bija kā tāds liels tests, un visu laiku asaras ļoti, ļoti bieži, un jautājums Dievam, vai tiešām tas ir man, jo tās grūtības bija, es teikšu, tīri, tīri smagas, bet absolvēju viskārtībā, tagad vēl paņēmu vēl pamācīties pēc pauzes, un jau nevar sagaidīt, kur Dievs sūtīs tālāk. Jo mans mērķis bija, kad es gribu cilvēkiem praktiski arī palīdzēt, nevis tikai lūgt un iet uz ielām liecināt, stāstīt evaņģēliju, bet es gribu iet pie cilvēkiem, pie kuriem citi neiet. Un tā ir viena sfēra, kuras darbojos sociālā vida, nelabvēlīgās ģimenes, un otrs sabra, ka tā ir neatliekamā tieši medicīna, kur cilvēki varbūt ir savā pēdējā dzīves elpā, un ja es tur varu būt blakus un pateikt vienu vārdu, tas ir, manuprāt, tā vērts. Paldies, Kristiāna, paldies tev. Un kamēr tu runāji, mums ienāca vēl kāds jautājums atkal no mūsu brīnišķīgā atbalstītāja Māra. Dārgā stāva meita šo raidījumu klausās arī tēva dēla, tāpēc man kā vīrietim un noteikti daudziem citiem klausītājiem jums ir jautājums. Ko tēva meitas sagaida no tēva dēliem? Kādas īpašības jūs vēlētos redzēt vīriešos? Piemēram, kādām īpašībām būtu jāpiemīt jūs nākamajam vīram? Tas tā, lai mēs pacensos būt labāki. Māris, paldies, Māri. Paldies arī par to, ka tu atbalsti mūsu. Nu, tad meitenes, kuru pirmā sāks runāt. Man liekas, meitenēm uz šo jautājumu vienmēr ir tā diezgan grūti atbildēt. Īsti nezinu, ko teikt. Kādam jābūt godvīgam ar cieņu. Nē, nu, mans numur viens, tas tā, kā tas, nezinu. Tā kā, ko es... Nē, kā tu nu, tas, ko tu visvairāk jā, gribētu. Jā, ko es visvairāk gribētu, lai viņš mīlētu Dievu vairāk nekā mani. Ja tā nebūs, tad es nekad neprecēšos. jo... Jā. Ja mīlestība pret Dievu nav numur viens, tad viņš arī nav Dievu dēls, tāpēc tur nav ko sagaidīt vienkārši. Tāpēc, jā, mans numur viens, lai viņš mīl Dievu vairāk nekā mani. Jā, un tad vispārējās labākas īpašības. Nē, nu, protams, es sapratu, apzinos, ka es neesmu perfekta, tad es arī negaidu kaut kādu perfektu cilvēku. Es zinu, ka es neesmu perfekta un es pie tā strādāšu, lai palikt labāka, un es vienkārši cerēšu, ka mums abi divi strādā vietā kādreiz. Bet es negaidu kaut kādu tur super ideālu, bet vienkārši, lai mīl Dievu, lai mīl cilvēkus, un, nu, jā. Labākais jau ir tas, ka Dievs ir tas, kurš maina mūs, vai ne? Mēs ne jā, nu, jā. Amen. Bet, jo, tev, ja mēs... bet tev arī nu, jāpieņem tāds lēmums, ka tu gribi, jā. Nu, tu gribi mainīties. Un, jā. Un ļauj Dievam arī taisīt kaut kāds pārmaiņas tevi, jo brīžiem var neļaut Dievam darboties, un tad
Jā. Nav nekas labs. Jā, jā un Kristiāna, kāpēc Kristiāna klusē? Vainam, piekrīt. Nu, es pilnībā piekrītu, jā, līdzīgi, ko Viola teica, ka viņam ir jāmīl Dievs. Es gribētu teikt vairāk kā man. Tas, man liekas, es tā jau mīlu, bet es ticu, ka viņš var mīlēt vēl vairāk nekā es. Un līdzīgi, kā mēs jau runājām par identitāti, man laikam svarīgi būtu, ka viņš zina, kas viņš ir. Mm-hmm. Kad man nebūtu... Varbūt tik ļoti jācīnās viņam jāskaidro, vai kā, come on, tu esi Dieva armijā, tu esi karēvis, tad tu vari visu. Nu, man gribētos, lai tā ir, un jā, jo tad mēs varam viens otru tā kā tiešām no dubultā spēkā iet, nevis aizlāpīt viens otru mm-hmm. caurums, bet mēs varam iet ar dubultu mm-hmm. spēku, un jā, laikam tas man tāds lielā lūkšana, lai viņš, tas cilvēks zina, kas viņš ir Dievā, un ka, lai viņš neapstājās degt pēc tā. Paldies, paldies par jūsu atbildēm. Un es vēlos atgādināt klausītāji, ka jūs varat sazināties ar mums, un jūs droši drīkstēt zvanīt arī uz ēteru un runāt ar šīm brīnišķīgajām meitenēm, uzdot kādus jautājumus, arī teikt kādu iedrošinājumu. Tālruņa numurs, pa kuru jūs varat zvanīt, ir 67969131, 67969131. Tālrunis, pa kuru jūs varat rakstīt SMS, kā parasto īziņu vai caur WhatsAppu, ir 266-77-272-266-77-272 un droši drīkstēt arī rakstīt caur ēpastu studija@rml.lv. Bet nu šobrīd tad lai iet nu jau trešā dziesma un jā, lai tad skan. Es esmu mārās
esmu tavs, biju un būšu tavs. Paldies, Kristiāne, par šo dziesmu, un paldies arī Evī par pirmo dziesmu un Violeta par otro dziesmu. Un raidījums jau tiešām steidzas baigi ātri. Un Violeta, tavu kārtu pienākus mazliet pastāstīt par savu dzīvi. Un tad jau būs vēl kāds jautājums, kas ir divi jautājumi, kas ir pienākuši. Tā kā droši vari stāstīt mazliet vairāk par savu dzīvi. Nu tā, man dzīve ļoti jauka un ļoti interesanta īstenībā. Kā arī visiem, man liekas, ir kaut kādas, kā saka, kalni un lējas, tu saka? Jā, nu jā, vienmēr ir kaut kāds interesants, kas notiek. Gan labs, gan ne ļoti labs, bet, jā, Dievu visu ir iespējams, es to sev atgādinu katru dienu. Bet, nu, jā, arī ir kāds mans tāds neliels stāstiņš. Es, paldies Dievam, arī augu tā kā kristīga ģimene, bet līdzīgi kā Kristiāne, svētdienas skola un draudzē, sapratu vienā brīdī, ka eju vienkārši, nu, tā, tāpēc, ka vajag, tāpēc, ka vecāki iet. Kaut vai mani nevajadzēja piespiest to darīt, es tā kā gribēju, bet arī pusaužu gadu saku domāt, nu, kāpēc tad es tur eju un vai tas tieši ir tās, ko es gribu darīt, nevis es eju tāpatās. Nu jā, un tad pusaudžu gados ir tāds laiks, kad sāk tusēties dažādiem cilvēkiem, tā kā pulcē skola, bērni, pusaudži, sāk tur kaut ko darīt, visu ko es, paldies Dievam, neko nedarīju sliktu, nedzeru, nesmēķēju nekādu, paldies Dievam, tas ir arī brīnums, par ko es arī varu liecināt, ka viņš ir pasargājis mani no tādām lietām. Bet, nu, bija citas lietas, ko varbūt nevajadzēja darīt, ko varbūt nevajadzēja skatīties, kaut kādi joki, nu, es vienkārši sapratu, ka es savā prāta varbūt neesmu tik tīra, cik es gribētu būt, vispār vienu brīdi vienkārši aizdomājos, ja, nu, vot, kādreiz es izdomāšu tiem saviem klases biedriem stāstīt par Dievu, vai viņi mani klausīs? Nu, ja viņi zina, ka es, piemēram, ar viņiem kopā smējos par kādām stulbām lietām, kaut ko skatos ar viņiem kopā, vai viņi klausīs to, ka es viņiem stāstīšu par Dievu, ja es tā, ka esmu tāda pati. Un tad es izdomāju, ka es negribu dzīvot tādu dzīvi, ka visi dzīvo, un es izdomāju, ka es tomēr gribētu sekot Jēzum, dzīvot tā, ka viņa vārds sāka, un es sapratu, ka tas bija labākais lēmums, ko varēja vispār kādreiz dzīvi pieņemt. Jā, un vat kopš tā laika es varētu teikt, ka es dzīvoju tieši Dievam, bet arī bija dažādi dzīves posmas, kad nebija viegli, un arī savā dzīvē piedzīvoju nepiedošanu, un jā, bija tur smagi, man bija kādi daži mēneši, kad es nevaru piedot ļoti tūlu cilvēku, bet Dievs vienkārši paņēma tu prom, un kopš tā brīža es varu teikt, ka es vispār nemāku, tā kā, nepareizs vārds, apvižoties, nezinu, kā apvainoties, jā, kopš tā laika es vienkārši neesmu spējīga to darīt, jo Dievs vienkārši izdarīja tādu brīnumu, ka paņēmam prom to nepiedošanu, kopš tā laika tiešām es nevis vienu nepainojas, man liekas, nevienu reizi, tas jau bija kādas 5 gadus atpakaļ, nu tā kā diezgan daudz, es sapratu, ka es visiem uz priekšu jau esmu piedevusi visu ko, jo, jā, arī man ir piedots. Vot, ko vēl pastāstīt tādu interesantu. Paldies tev! Es kaut kā varētu daudz stāstīt. Viss, ko es tev varu teikt, ir tiešām paldies, un mums jau ir ienākuši 3 jautājumi. Nu, davai, tad labāk jautājumi, jo es varētu ļoti daudz sniegt. Man liekas, tev tiešām ļoti sanāca sasaistīt savu stāstu tieši šo jautājumu pirmo, ko es esmu gatavu uzdot. Un jautājums ir, kā pasargāt sirdi un dzīves šķīstu. Un tu jau iesāk mazliet tieši par šo, ka paldies Dievam, ka viņš tavu dzīvi tā kā ir pasargājis tieši šķīst no kādiem grēkiem. Un... Nu, tad pirmkārt ir jāapzinās, ka Jēzus ir samaksājis. Viņš ir darījis mums brīvus no jebkāda grēka. Un tā kā viņā ir tas spēks. Nu, mēs varam negrēkot. Tas ir iespējams, ja viņš to ir izdarījis. Un viņš ir paņēmis to sodu par grēku un visu. Un arī, kas ir ļoti svarīgi, Bībelē ir rakstīts, ka bēg no grēka, bēg no tām lietām, kas tevi vāda uz to grēku. Es zinu,
Nē, nezinu, to zinu, jā, tā Edliņa izskaidrošu savu domu. Mēs cilvēki, mēs neesam stulbi, un es arī ticu, ka Sātans nav tik ļoti gudrs, ka tu nevari pamanīt, kura brīdi viņš ienāk tava dzīve, tā kā pavisam tu, vai arī grēks, piemēram. Man liekas, ka mēs esam pietiekami gudri, lai saprast, kādas lietas mums noved pie grēka. Un tāpēc arī Bībelē ir rakstīts, ka bēg no tā, nu, tādām lietām, bēg no grēka. Ja tu apzinies, ka, piemēram, es nezinu, ko lai kādu piemēru saka, nu, es nezinu, nu, tādu, nu, šķīstību. Ok, paņemsim pat kaut kādu pornogrāfiju vai kaut kas tāds. Kāpēc cilvēki saka skatīties? Nu, tā viņi kaut ko sarec, tad viņiem gribas, un tad viņi skatās. Nu, droši vien tā notiek, es nezinu personīgi. Bet es tā domāju, ka tā tas notiek, un... Kā tad varētu savu pasargāt? Vienkārši neatver to internetu, neatver tas kaut kādas bildes, vienkārši bēgt no tā. Un, protams, lūgt, lai Dievs dod savu gudrību un lai ir tas, ka tev ir bail no Dieva, ka tev ir... Bijība, jā. Nav, ok, jā. Eivija, tu varētu paskaidrot šo lietu latviski. Vispār, es kaut kur lasīju citātu, un tas nav... kristiešu citāts. Tas bija reklamē kaut kādu filmu un es izlasīju un tas citāts ir sekojošs. Grēks ir izvēle. Un es tā skatījos, lasīju un tad sapratu, jā, grēks pat tiešām ir izvēle. Es domāju, pirms mēs spēram šo soli, mēs vienmēr varam izdomāt un izvēlēties darīt to vai nedarīt. Un es pateikšu mazliet skarbāk, te pieminēja, Violeta pieminēja pornogrāfiju. Es teikšu tā, mīļie draugi, jā. Nu kā, bez svētas dzīves mums Dievu neredzēt, un ja gadījumā tāda problēma ir, un viņi ir ilgstoši un viss, es teikšu ļoti vienkārši. Tad paņemam, atveram logu, paņemam savu datoru un metam pa logu ārā to datoru. Jo kas ir svarīgāk, jo kas ir vērtīgāks? Tie pāris simti vai tomēr mūžīga dzīvība, jā? Tāpēc ar grēku dažreiz ir ļoti nopietni jācīnās, nevis tā, šoreiz neieiešu tajā saitā, un nākamajā rītā tu ieeji tajā saitā. Ja tā ir problēma, pirmkārt ir jāatrod cilvēki, kuri palīdzēs ticīgi, dievbīgi, mācītāji, kalpotāji, kas var iestāties un cīnīties kopā, bet tad ir jādara arī praktiski soļi, jā. Paldies jums, meitenes. Un kā jau es teicu, mums ir daudz jautājumu ienākuši, bet šobrīd tad es jums ļaušu pēdējo dziesmu dziedāt. Tā ir pēdējā, jā? Jo mums ir dažas minūtes tikai atlikušas, diemžēl. Un, un tad būs divi jautājumi, kurus es uzdošu. Nu labi, meitenes saklēs tagad. Tad pirmais jautājums, vai esi piedzīvojis, ka netiec galā ar kādu dievam netīkamu raksturu īpašību? Cik ilgi cīnies? Varbūt tev ir kāda liecība par to? Laikam, Kristiāna, ir ko teikt. Man Violeta jau piebakstīja, laikam man tik daudz tās īpašības. Nē, nu, īstumā ir Dievs, man patīk, es esmu tiem cilvēkiem, kam patīk sevi analizēt. Es teikšu, es varu aizdomāties par daudz, es varu uzdot sev par daudz jautājumus, kāpēc tu rīkojies tajā situācijā tā. Es esmu ļoti nereāli dīvains analītiķis, es teikšu uzreiz. Un ir bijušas tiešām rakstura īpašības, kā piemēram... man nezinu, kura gala sākt, bet kautrīgums. Piemēram, kautrīgums pieiet pie cilvēkiem klāt sākt runāties. Tā varbūt nav tik daudz slikta īpašība, cik es vīstenībā rakņājot, es saprotu, ka tur apakšā arī lepnums ir. Un kauns pieiet, jo tev ir bail no atrēdījuma, bail no pazemojuma un visām tām lietām. Un ar tādām lietām es esmu cīnījusies ļoti cītīgi. Es atceros, kad bija posmi, kad es centos no cilvēkiem pat izvairīties, slēpties, bet Dievs tā smuki sapurināja un kāpa pāri. Ļoti, es man patiešām daudzām situācijām. Tad ir bijušas tā pati lepnība, tā pati paviršība, aprunāšanas un melošanas. Bet jā, lai cik smieklīgi, bet es esmu pieķērši sev pie mazajiem baltajiem meliem. Nu, ja mēs tā varam teikt. Nu, un viņi nav balti. Un es sapratu, ka es pārspīlēju kaut kādas lietas,
kuras, nu, nevajadzētu pārspīlēt. Cilvēks pasaka, nezinu, cik tu tur kilometrs noskrējis, tā, nu, pielikšu kādu klāt, lai izskatās labāk. Nu, es nezinu, 30, jā. Nu, kaut kādas tādas lietas, un es sāku, es pirmkārt pateicu, pirmais solis, ko es izdarīju, pateicu savu tuvākajiem draugiem ar lietām, kurām es esmu pamanījis, kur man ir jātiek galā, jo man viņas ir iebijās raksturā, un es gribu tik prom. Un tas ir forši, ka viņi mani pabakstījuši un parādījuši, un otra lieta, jā, es esmu, lai cik smieklīgi, es, piemēram, to pašu melošanu, es kaut kur pat sīkmiņā samānījusies, es esmu tam cilvēkam gājis klāt, un, lai cik tas stulbi izklausītos pateikt, zini, es tev samānījos, es nenoskrēju tik daudz. Un, nu, tādas sevis rūdīšanas bijuši daudz. Nu, paldies tev, Kristiāna, man liekas, tu tā diezgan labi atbildēji par visām jums trijām meitenēm. Un tad jau ir nākamais un pēdējais jautājums šajā vakarā. Kā tu rīkojies, kad saproti, ka kāda tava draudzene neviļus tev ved prom no Dieva? Jau iepriekš paldies par padomu, klausītāja Agnese. Man ir ko teikt. Par draudzībām runājot, ir tāda lieta, kad ja, nu atkal ir, ja, ir visu pirms ir jābūt attiecībām ar Dievu. Ja tev tās attiecības ar Dievu nav, tad būs savādi, nu, tur pat vairs nav ko runāt. Bet vispār par draudzībām un cilvēkiem un pieķeršanās cilvēkiem man ir tāda rakstuvieta. Viņa tāda arī tāda paskarbāka, bet Jesejas vai Jeremijas es īsti neatceros precīzi, bet tur ir rakstīts tā, nolādēts, un tur ir tieši tas vārdiņš. Nolādēts ir tas cilvēks, kas paļaujās uz cilvēku, bet svētīgs ir tas, kas paļaujās uz to kungu, tas būs kā koks stādīts pie upes, upes smalām, un viņš nesīs augus. Un vienmēr sakot, ko es gribu teikt, cilvēki ir cilvēki, un ir jāmīl cilvēki, un ir jākalpo cilvēkiem, bet uz cilvēku nevar paļauties. Un ja tā draudzība ir tāda, kura izsūdz dzīvību no tevis, tad varbūt ir vērts paiet malā. Un jā, vienkārši paiet malā, lūgt par draudzībām, vispār lūgt par draudzībām. Un jā, bet ja tu nevari būt tā, kas velk uz augšu, un tas otrs cilvēks tev stuma tomēr lejā, tad labāk vienkārši paimālā. Paldies, Avī. Un, manuprāt, šodien ne tikai ir bijis tāds mājīgs un tāds sirsnīgs rēdījums, bet ir bijis arī tāds spēcīgs ar labiem iedrošinājumiem. Un ar jums šodien kopā rēdījumā, pēdējā šajā sezonas rēdījumā, tēva meitas biju es, Annija Palo, un man ciemos bija... Violeta. Kristiāna. Un Evija. Un Evija, Violeta, Kristiāna un Evija. Lieliski un paldies, meitenes, ka jūs šodien bijāt kopā ar mani. Paldies par to, ka mēs varējām parunāt par kādām tēmām, kas varbūt tieši tuvākas ir meitenēm un sievietēm, bet kā arī mums Māris atgādināja, šo raidījumu klausās arī tēva dēli. Paldies, Māru, un arī paldies visiem klausītājiem, kas arī rakstīja kādas ziņas vai kādus iedrošinājumus. Un tad šajā brīdī es uz vasaru jums saku, lai jums laba atpūta, un gan jau, ka kāds raidījums atkal skanēs atkārtojumā, un tad būs atkal kāda viela pārdomām. Bet šodien tad, lai jums svētīga vasara, un tad tiekamies jau nākamajā sezonā. Paldies! Svētīgi sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piekdienās, 17:00, radio raidījums Tēva meitas.